Re, viss ēters ir te! Ir kāds salīdzinošs lēts risinājums, kas ļauj padomju laikos būvētojos daudzdzīvokļu namos siltumu patēriņu samazināt par 20%, iztiekot bez ēkas siltināšanas. Nepieciešams sakārtot ēkas kopējo apkuras sistēmu un visos dzīvokļos uzstādīt alokātorus. Un turpina Uldis Pirsiņš. Alokātors ir maz ierīce, kas uzstādām uz radiatoriem. Tā stimulē daudzdzīvokļu namu iedzīvotājus regulēt siltumu telpās, tādējādi reāli samazinot patērētās siltumenerģijas daudzumu. Alokātors iespējams uzstādīt arī padomju laikos būvētojos daudzdzīvokļu namos. Dzīvokļu īpašnieku kooperatīvā sabiedrība Bāka 2 šo tehnoloģiju savās apsaimniekotajās ēkās izmanto jau no 1999. Gada. Ar šo tehnoloģiju ietaupījums vai siltuma patēriņa samazinājums ir nemaz kā 20%. Pie tam, ka komforta līmeni palika tāds pats vai labāk, jo nav noslēpums, ka katram mājām ir savas augstais gals un savas karstais gals. Tad, kad tur, kur ir karsts, cilvēki var apturēt lieku siltuma padevē, un tur, kur ir augsti, tad šis siltums aiziet un liekas siltums netiek ņemts no aviem tikliem. Rīgas Tehniskajā universitātē stāsta, alokātors pats par sevi ietaupījumu nedos, jāuzstād arī regulātors. Tomēr tieši alokātors ir stimuls cilvēkiem kontrolēt temperatūru telpās. Piemēram, dodoties uz darbu, dzīvoklī nav nepieciešams uzturēt 23 grādu temperatūru. Ja mums 20 grādi vai 19 grādi, tas var jau dot ietaupījumu līdz 5%. Lai sistēma strādātu, alokātori ir jāuzstāda visos ēkas dzīvokļos un uz katra radiatora. Uzskaitītie dati tiek nolasīti attālināti. Iedzīvotājiem rādījuma apsaimniekotājam nav jāiesniedz. Ja vidējās izmaksas uz vienu radiatoru varētu būt ap 200-250 eiro. Uz vienu radiatoru ņemot vērā, ka jātais vispār jauna. Jauna pieslīguma, jauna radiatora, jauna regulējušā aparatūra. Ja radiatoru dzīvoklī nav jāmaina, tad izmaksas ir krietni mazākas. Eksperti arī aicina iedzīvotājus prasīt no sava apsaimniekotāja sakārtot apkuras sistēmas pagrabā, uzstādot iekārtas, kas automātiski regulē temperatūru atkarībā no laikapstākļiem. Tas arī nav tik dārgi. Tas ir daži tūkstoši uz visu māju. Siltumapgādes sistēmas sakārtošanai un alokātoru uzstādīšanai pieejams Valsts attīstības finanšu institūcijas Altuma aizdevums. Viss sākās ar iedzīvotāju lēmumu, vienošanos, ka viņi vēlas šo aizņēmumu ņemt, lai savu apkuras sistēmu uzlabotu. Kaut vai rītdien droši griežaties Altumā, vaicājiet pēc remonta aizdevuma. Salīdzinot ar ēku siltināšanu no ārpuses, alokātoru uzstādīšana un apkuras sistēmas sakārtošana ir salīdzinoši lēts risinājums, ko var paspēt realizēt līdz nākamajai apkuras sezonai. Uldis Birziņš, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.